Ciao visiem! Sveicienus jums manā kanālā un virtuvē. Tātad ir burkāna lasis, čija kavijārs, tomātu tuncis un izrādās, ka ir arī burkāna bekons. Tāpēc šodien es jums parādīšu, kā ļoti vienkārši un ātri pagatavot garšīgu vegānisku bekonu, izmantojot burkānus. Kā pamat sastāvdaļa, tev, protams, būs nepieciešams viens vidēji izmēra burkāns. To var izmantot, protams, vairāks, bet es centīšos nepārspīlēt ar daudzumu. Zem tekošu ūdens kārtīgi noskalo un nobers burkānu, lai tas būtu pavisam tīrs. Nosusini burkānu dvielītī, lai tas būtu sauss, un nogriez abus burkānu galus. Ja vēlies, var to arī nomizot, bet tas nav nepieciešams. Ar mizotāju palīdzību sagriez burkānu plānās garanās šķēlītēs. To var, protams, izmantot arī nāzi, bet manuprāt, šis ir visvienkāršākais un ātrākais veids. Katrā ziņā gala rezultātā ir jāiegūst šādas te burkānu strēmelītes, kas ir apmēram 1 līdz 2 mm biezas. Un tagad ķersimies klāt, lai sagatavotu burkānu bekonu marinādi. Tev būs nepieciešams 2 ēdamkarotes sals puķa eļļa, 2 ķiploku daiviņas, kuras vēlāk vajadzēs saspiest, 1 ēdamkarotes šķidrie dūmi, bet tu tos var aizstāt arī ar 1 teikarotu kūpinātu paprikas pulveri, 1 ēdamkarotu tamarī mērce, tas ir tas pats, kas sojas mērce, tikai bez glutēna, 1 teikarotu sāls, bet tu var, protams, samazināt arī sāls daudzumu, 1 teikarotu kūpinātu paprika, un 1 ēdamkarotu kļau sīrups, lai piešķirtu nedaudz saldēm garšu. Liec visu sastāvdaļas kādā mazākā bļodiņā un atceries, protams, saspiest ķiploku daiviņas, jo veselā formā tās diez vai būs iespējams izsmērēt. Izmais visu sastāvdaļas, lai tās būtu vienmērīgi sajaukušās, un gala rezultātā mums ir jāiegūst šādi te mērcīti. Ieklāj pannā cepam papīru un viegli ieziet to ar eļļu. Un nu izkārtosim uz tā burkāna strēmelītes. Apsmērē burkāna strēmelītes no abām pusēm ar sagatavoto mērcīti, un izkārto tās uz cepam papīru, lai viena ar otru nesaskartos. Re, kur mēs iespiedīsim vēl vienu pa vidu. Pārslauk vēlreiz visas strēmelītes ar papildus mērci, un nu liksim cepties cepeškrāsnī 180 grādos uz apmēram 15 minūtēm. Un kamēr vegāniskais bekons cepās, tu var panašķoties ar burkānu pārpalikumiem. Pēc pirmajām 10 cepšanas minūtēm strēmelītes sāks patīkami burbuļot uz pannas. Un tas noteikti varētu būt mans mīļākais raidījums. Ņem ārā no krāsnes un gatavs. Gala rezultātā tu būsi iegūst šādu te burkānu bekonu. Es dodu priekšroku nedaudz ļenganākam variantam, bet ja tu vēlies cietāk un kraukšīgāk, pacep apmēram 5 līdz 10 minūtes ilgāk. Bet centies nepiededzināt. Un lūk arī mūsu burkānu bekons. Tas ļoti ideāli garšos uz maizītēm vai vienkārši blakus uz šķīvi kā piedevu. Es ceru, ka tev patiks šis video un tu vēlēsies izmēģināt šo ļoti vienkāršo un garšīgo recepti. Visas receptes detaļas tu atrodi zemāk zem šī video kā vienmēr. Spied like un ja vēl neesi paspējis, lūdzu abonē man kanālu un tiksimies vēlāk. Atā!